Un politiķu saruna iznākumu gaida arī Rīgas pils, kas diskusijām devusi mēnesi laika. Šodien pēc tikšanās ar premjeru valsts prezidents Edgars Rinkevičs sacīja, ka pat labam saruna procesā neiesaistīsies. Darbs turpinās pagaidām. Es neredzu nepieciešamību kaut kādā veidā šajā procesā iesaistīties. Es paļaujos uz to, ka politiķi turpinās sarunas, veiks konsultācijas un mēs nonāksim pie tāda risinājuma, kas būs gan valstī labs, gan arī iezīmēs ļoti skaidri tos darāmos darbus, kas ir veicami. Ko viņš darīs, ja politiķiem neizdosies rast risinājumu un vienoties, Rinkevičs neatklāja, solot, ka tas būs citēju potenciāls pārsteigums.